Re, viss ēters ir te! Jā, bet jau nākamā otrdiena uz Startautisko Eiropas finālu jaunajiem uzņēmējiem dosies mūsu pašu Latvijas komandas vidusskolēni, arī studenti, tad komanda, kas izturējusi atlasi pašmai konkursā, ne tajā mazākajā konkursā. Un šobrīd mums ir iespēja jūs sveikt studijā. Labrīt! Labrīt! Atgādināsim tad skolēnu mācību uzņēmuma 3Cube, es saku pareizi, ja? Pārstāvju Artūrs Kurņējevs, Oskārs Mališko un Kristiāns Artūrs Sēles un studenta projekta Robo Mobilitāte pārstāvis Linārds Rēnis Rozīts, vai ne? Labrīt. Ja? Jānis Krievāns bez šaubām. Tā kā tēvs, tā teikt, junior achievement Latvijā. Jā, labrīt. Tā sanāk, Jāni, tikā mēs māja vidū pirms notika šis Latvijas fināls, tajā bija atlasīt pāris desmit, es saprotu, no vairāk nekā 1000 pieteikumu. Tas rītīgs siets, pamatīgs. Par to radošo domu jau tad ieskicējām, bet nebūs par daudz vēlreiz pateikt. Cik dažāds ir jauniešu domas lidojums šajos projektos? Nu, es teiktu, ārkārtīgi plašs. Un Latvijas finālā, ko mēs redzējām, bija vairāk īpatsvaras tehnoloģijas un otrs tā ir vidēja draudzība, kur bija izveidot dažādi mācību uzņēmumi, kuri rūpējas tieši par to, lai vidē būtu arvien mazāk piesārņojums. Tā skaitā gan par plasmasas aizvietošanu ar dabīgiem materiāliem, kas bija niedru salmiņi. Tāpat laikā arī dažādi pārstrādājuma apģērbi, kuri bija no otrreiz izmantojamiem materiāliem. Un tad tehnoloģija bloks, kurš jau pārsteidza un mūs arī Latvijas finālisti kā uzvarētāji arī aizgāja tieši no šī te tehnoloģija bloka, kuri Eiropā rādīs to, ka mēs mākam apvienot gan tehnoloģijas, gan faktiski tādu spēļošanu, kas ir san zināma apvienojumā ar tehnoloģijām, bet to jau puiši paši izstāsta. Kā jūs teiktu, vēl pirms mēs runājām tiešām par konkrētajiem projektiem, kas uzvarētājus padarīja par uzvarētājiem? Kaut kādas kopējās kvalitātes, nezinu, varbūt aktualitātes klātbūtnes? Konjunktūra atbilstība, jā. Es teiktu, ka tā ir noteikti aktualitāte. Šobrīd izglītības jautājums Latvijā un arī visā Eiropā ir ļoti svarīgs. Līdz ar to šis te izglītošanas aspekts bija ārkārtīgi nozīmīgs vērtēšanā. Un otra daļa, protams, bija komandas gars, jo, ja mēs runājam par tādiem investoriem, kādos projektos investē, tad lielu daļu spēlē tieši komanda. Un tad mūsu komanda bija gan spēcīga, lai pierādītu to, ka viņi ir labākie. Savukārt startup komandu sektorā, kas bija starp augstskolām, žūrī vērtēja to, ka Eiropā noteikti būs liela daļa tieši mobilo telefonu aplikācijas. Un tad Latvijā lielu šo te uzsvaru likām uz to, ka lai mums ir ko parādīt. Un tad šajā gadījumā mums tika radīts robots, kurš palīdz transformēt, pārvietot gultas par slimnīcām, bet to arī Linārds. Par to lūk arī Linārdam vaicāsim. Mums te gan priekšā ir viens cits pasākums, bet paturēsim kā saldu ēdienu, ja, šo te demonstrāciju. Bet Linārd, jā, par to, kā ideja nonāca līdz materializācijai. Nu, tomēr tur diezgan daudz punktu ir. Tas ir gan tehnoloģisks, gan vispār nu, biznesa pamatīgs pasākums. Jā, punktu ir ļoti daudz un viss process kopumā ir aizņēmis vairākus mēnešus. Ļoti daudzas negulētas stundas, ļoti daudzas stundas mūsu partnerī, kas ir RTU Zinātņu inovāciju centrā. Paldies viņiem, kā arī mūsu ģenerāla sponsoriem, kas ir Novartis un LMT par finansējumu. Un ideja pati par sevi tapa gan šajos ja Latvijā vadītajos pasākumos, gan arī no dzīves situācijām, kad mums kopā ar manu šajā projektā pārnieci Annu Elizabeti Ķēniņu no Liepājas. Ideja tapa gan šajos projektos, gan arī no dzīves situācijām. Nu, tad atgādinām vēlreiz, ja Jānis teica, automatizētas piedziņas iekārtas medicīnisko iekārtu pārvietošanai. Skan tā komplicēti šeit vienkāršiem vārdiem runājot, izskaidro varbūt, kā tas darbojas, tas prototips? To iedomāties, kā lielu, platu un garu skateboardu, kas pabrauc apakšā zemeslimnīcas gultas, pie tās pieķerās klāt, un nav nepieciešami divi darbinieki, bet gan viens, kas pārvieto šo te gultu. Un tikmēr otrs var darīt, palīdzēt citiem pacientiem. Jūs saistībā ar to, ka ir slimnīcas Latvijā, kur ir diezgan nu, gan slīpumi, gan sarežģītas vietas, kur nākas iegulstot ar visu spēku stumt. Mēs esam bijuši arī vairākās slimnīcās valdēt mūsu ideju, un vismaz divās no tām ir bijuši tie slīpumi, kur jā, ir nepieciešami darīt. Projekta turpinājumu redzat, kam šī ideja varētu noderēt jau tādā praktiskā taustāmā, jau izdodas uzlikt uz konvejera ražošanā, jau kā prece interesēt? Par projektu turpinājumu vēl ir grūti teikt, bet visticamāk, kad mēģināsim iet visticamāk uz inkubatoriem, kas varētu būt RTU PAP, kas ir produktu akcelerācijas programma. Bet tad jau pēc fināla redzēsim, varbūt mums radīsies kādu labāku iespēju.
Nu, ko tad tagad mums Artūrs, Oskars un Kristiāns, ja? Jā, jāizvaicā par to, kas ir šeit priekšā. Varbūt īsumā izstāstiet par tiem, es pateikšu, kas man te rakstīts, nezinu, precīzi vai ne. Ar 3D printeri radītas rotaļu figūras un mācību lietotne. Pirmskolām, ja? Pareizi tas ir? Jā, mums ir izveidota, pirmo reizi mums ir izveidota šādas te mazas minifigūras, kuras saucās Vikings, Cosmo un Pengu, kuras ir kā rotaļlietas bērniem. Un mēs esam izveidojuši šo platformu, kur bērni pielietojot šīs minifigūras un mūsu lietotni izveidoto, var mācīties dažādus mācību priekšmetus kā latviešu valodu, angļu valodu, mākslu un matemātiku. Un šī te vide tiek veidota ar augmentētās realitātes tehnoloģijām. Tātad bērns var noskanēt savu viesistabu, savu bērnistabu, un viņš var simulēt pasauli savā viesistabā. Un tur viņiem ir dažādi varoņi, kas dod viņam šos te vizualizētos mācību uzdevumus. Vai dieniņi, skan... Kā jūs līdz tam nonācāt? Skan tā kā no filmas, es domāju, tiešām, nu, beigās jūs taču vēl nesat filmu producentu, jau karjeru nolikuši malā un tagad aizgājuši pie tehnoloģiju ražošanas. Kur tas, nu... Tā pirmā dzirksts taisam tādu, nezinu, piespieda kāds varbūt sākotnēji vai paši tādu lielu entuziastu cenācāt kopā. Nu, kur Kristiāna bija? Tas, es teiktu, ka tas ir kopējs komandas ieguldījums. Mēs to darījām nevis tieksīšu pēc, bet tāpēc, ka mēs tiešām vēlējāmies izvērot kaut ko unikālu un kaut ko, kas patiktu arī apkārtējiem. Varbūt, ka mēs varam, ja viņi te ir priekšā, viņi kaut kā arī ir iespējams pademonstrēt šīs figūriņas, vai tas tikai tā apskatēja? Nekā... Mēs varam izstāstīt visu, kā tas varētu, kā tas darbojās. Tātad, Oskar, tu varētu parādīt mums. Nu jā, tātad jums ir šāda minifigūra, un viņa tiek veidot, izmantojot 3D printeri. Un viņa apakšā atrodas QR kods, kuru tu noskanējat mūsu lietotnē. Lietotne ir pilnībā bez maksas. Jūs viņu varat ielādēt, jūs viņu varēsiet ielādēt jau drīzumā gan Play Store, gan Google Play. Jūs noskanējat to kvadrātu kodu un izmantojot viņu, tu tiesi savā profilā. Tas ir unikāls profils, unikāls QR kods, un tad sākas tava spēle. Tu vienkārši ieej savā kamerā un caur kameru uzrodas pasauli. Piemēram, te ir pingvīns, un tur parādīsies, nezinu, kaut kāds tur augstās zemes. Un tu novieto to minifigūru un ar telefonu vienkārši spēlējies. Tā minifigūra rādās tajā pašā pasaulē, tu ar viņu tur var steigāt apkārt, pie kaut kādiem varoņiem un viņiem jautāt uzdevumus. Un kādus viņi dot uzdevumus? Tas ir, pieņemsim, palīdz man lūdzu saskaitīt ābolus. Un tad tev vajag fiziski ņemt un skaitīt tos ābolus un izmantojot vizualizāciju, bērns var labāk apmācīties to pašu skaitīšanu. Paskaties kā. Tad, es jau gribu tādu aplikāciju. Tas nodrāt arī, mums kaut ko pamācīties. Varbūt, ne? Tas ir viena lieta, ka to, ko var iemācīt šīs figūriņas, bet otra lieta, iemācīties to, lai iekustinātu tās figūriņas. Nu, kas jums tās tehnoloģisko perspektīvu, nezinu, viedierīču lietošana, padziļināta interesēšanās, informātika, kas jums ir iedevis to bāzi, lai jūs varētu nonākt līdz tādam reālam produktam, es teiktu, nu, tādam diezgan ja, augmentētās realitātes ir mākslīgā tāda jau gandrīz smalkuma. Tas ir labs jautājums. Es personīgi teiktu, ka tas viss kopā. Jo sākums mums sākās tikai ar šīm pašām minifigūrām, šīs jaunākās 3D tehnoloģijas, bet tomēr tas ir kaut kas, bez kā varētu arī, es varētu teikt, iztikt. Bet tad radās šī prāta vētra, kur mēs izdomājām, ka tomēr mēs vēlamies papildus vērtību. Tad radās arī ideja par aplikāciju. Un tad mēs vēlējāmies apvienot mūsu minifigūras ar mūsu papildināto vērtību. Tad attiecīgi šīs te figūras kalpo kā varonis, kurš ir tas galvenais tēls, ko izmanto bērns, lai turpinātu mācīties aplikācijā. Tā bērni, tas ir iespēja, kā bērni var ieinteresēt tajā visā. Un noteikti lielu šeit lomu spēlē arī tas, ka mēs redzējām apkārt, man liekas, gan savus brāļus, gan māsas, gan māsītes, kuri sēž dienā, man liekas, telefonos un savās viedierīcēs vienkārši skatās visādas video, visādas bez nekāda konteksta. Ja. Un man liekas, ka šis bija, ja nu tā bija, tad viens no lielākajām lomu, kāpēc vispār šī ideja man tik ļoti iepatikās. Tāpēc, ka redzot to, ko, piemēram, savi brālēni māsītes, kādi viņi pavada savas dienas, es gribēju vienkārši viņam iedot arī kaut ko jaunu, kaut ko... pilnīgi nebijuši. Brīnišķīgi tāds saturs. Un jēdzīgu saturu tajā visā iekšā. Es tikai rullīšus ar kaut kādiem hikahā sūtīt apkārt. Tur arī rodas mūsu sauklis. Mācies spēlējoties.
Yep. Brīnišķīgi. Kāds jums pašiem, Linard, arī, es domāju, un jums noskaņojums dodoties uz lielo finālu? Tagad ir tā kā, yes, mēs parādīsim sevi Eiropai, vai nu redzēs, kā nu būs ar kādu pašapziņu dodoties? Protams, ir šis satraukums, bet kopumā sajūtas ir ļoti pozitīvas. Ir tikts uz šo te pasākumu, kur mēs būtībā pārstāvam Latviju šajā jauniešu grupā. Un tagad mēs, es pieļauju, mēs visi cenšamies darīt labāko, ko mēs spējam, lai aizstāvētu gan savas kompānijas, gan savu valsti. Jāni, ceļvārdi kaut kādi? Jā, nu es ceru, ka mums ejam veiksies, jo tehnoloģijas ir tās, kas šobrīd aktuāli ir visā pasaulē. Un ir redzot konkurences, ko citi dara, tad mums ir lepnums un pārliecība, kad vismaz caur idejām, un kad mēs reāli fiziski varēsim demonstrēt gan to robotu, kas pārvietos objektus, gan reālas aplikācijas, ka tas pārsteigs Eiropu, jo mūsu mentors un mūsu pašas tas pozitīvi pārsteidza, ka to var izdarīt, un es ticu, ka Eiropā mēs arī ļoti labi sev noprezentēsim. Turamīgs, vēlamies. To arī novēlam, jā, paldies. Paldies par sarunu un tiešām izveiksmi. Nākamajā nedēļā tātad šis startautiskais Eiropas fināls jaunajiem uzņēmējiem, un šorīt mums bija iespēja iepazīt gan studentu veikumu robomobilitāte, ja, gan arī skolēnu mācību uzņēmumu FreeCube. Nu, to pienesumu radošu.